Re, viss ēters ir te! Atzīmējot tēlnieka Ojāra Feldberga izlolotā Pedvāles mākslas parka 30 gadu jubileju un vēloties pievērst uzmanību tādam mākslas izpausmes veidam kā performances, ko ilgus gadus īsteno Ojārs Feldbergs, Latvijas performances mākslas centrs izveidojis dokumentālo filmu Homo Ludens. Homo Ludens nozīmē cilvēks, kurš spēlējas, un tas ir cieši saistīts ar Ojāra filozofiju. Viņa tas pamatelements ir spēle, ka viņam patīk spēlēties un iesaistīt spēlē arī skatītājus. Performances nosaukums ir Visums, un tā ir atsauce uz Ilmāra Blumberga darbu Visums ir, kas notika Pedvālē pirms 25 gadiem. Un līdz ar to tad filmā mēs esam integrējuši interviju ar Ojāru un arī Ojāra jaunradas darbu kopā ar performances grupu Animist. Animist, tā ir performances grupa, kas ir radusies performances mākslas centrā studiju laikā. Un tas ir tāds nereāls tēls, abstrakts, kurā var iemiesoties jebkurš un pazaudēt savu reālo personību un sākt spēlēties, jo viņš paliek anonīms. Ļoti patīk, ko Ojārs dara. Tā pasaule, kur viņš uzbūvēja, ir kaut kas tāds īpašs, man liekas. Katram ir vērts to, tā teikt, izdzīvot un iepazīt. Akmenim ir gan materialitāte, gan arī noteikta forma. Viņam ir sava dzīve, ko viņš nodzīvojis, un viņš jau turpinās dzīvot vēl pēc manis. Tāds Ojāra skaists portrets patiesībā. Viņa teksti mījās ar to, ko mēs redzam tajā performancē. Liek aizdomāties par saknēm patiesībā. Par to, kas mēs paši esam, no kurienes mēs nākam, kāda ir mūsu piederība, kāda ir mūsu apziņa. Latvijas performanču mākslas centrs izveidots pirms 4 gadiem ar mērķi izglītot un pievērst sabiedrības uzmanību šim mākslas veidam. Šogad mēs arī pirmo reizi pasniedzam Latvijas Mākslas akadēmijā performances mākslas kursu. Un mūsu galvenais notikums ir ikgadējs performances mākslas festivāls Starptelpa, kurš šogad notiks Latvijas Mākslas akadēmijā. Dokumentālā filma Homo Ludens pieejama ikvienam interesantam YouTube kanālā. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņas, Latvijas televīzija.